lietas, ar kurām latvieši kādu no mazākuma tautībām, kas šeit dzīvo, man vienalga, vai tie būtu čigāni vai krievi vai kas vēl kāds varētu aizskart. Jo man liekas, ka latviešiem ir tā ģenētiska lietas, ka mēs esam tā cietusī tauta, to visi prot pateikt. Un piedevām, neviena cita tauta nekad visā pasaules vēsturē nav cietusi vairāk kā mēs, un tāpēc nevienam nav tiesība kaut ko likt priekšā. Bet es gribu, pirmais, ko es gribu teikt, ir lūdzu nevispārināsim. Nav tādas lietas kā latviešu tautas attiecībā pret citām tautām, jo viens būs fašistisks attiecībā, cits būs boļševistisks attiecībā uz to, trešajam būs sociopolitiski iebildumi pret krievu valodas vietu Latvijā un it īpaši Rīgā un to, kā tas notiek, bet tajā pašā laikā būs ļoti tuvi krievu tautības draugi. Un tas, par ko tu runā, tās ir drīzāk valstis, nevis tautas. Drīzāk par tādām, varbūt es nāju skan cilvēciskām attiecībām, kas tajā kopējā sociālajā telpā to dzīves kvalitāti uzlabo vai tieši otrādi gremdē. Amerikā cilvēki, kuri visi ierodās ar ambīcijām, viņi vēlās strādāt, viņi vēlās kļūt bagāti, viņi vēlās Amerikas sapnim tā sekot. Un Amerikā ir pietiekami daudz cilvēku un vietu, kur cilvēks var visu mūžu runāt itāļu valodā un ne angļu valodā un dzīvot, bet ir absolūti skaidrs, ka viņu bērni pirmo mācīsies angļu valodu, tāpēc, ka viņi gribēs sevī saskatīt amerikāni pirmām kārtām. Un tas ir, kas trūks Latvijā, ir šis par ko arī Vairvīķa Freiberga ir runājusi, šis jēdziens latvietis, kas nozīmē Latvijas iedzīvotājs. Un mums nav, acīm redzot, cita vārdu, ko mēs varam lietot. Jēdziens American attiecās uz visiem Amerikas iedzīvotājiem, neskatoties uz to, no kurienes viņi ir izcēlušies. Bet par to vārdu, kā jūs domājat, Latvijas iedzīvotājs ir ļoti smagnēji un liekas arī tā atsvešināta, tagad tu gribētu, tas nav tā sirsnīgi, Neviens taču negribēs teikt, es esmu Latvijas iedzīvotājs. Es esmu amerikānis, es esmu latvietis. Nelaime ir tā, ka latviešu valoda nepadodas vārdu pārveidošanai ar dažādām jaunām galotnēm, lai tā neizklausītos sakropļot. Nē, tieši tāpēc man nav varianta. Angļu valoda var mīcīt visādos iespējamos veidos. Latviešu valoda ir skaisti jauka valoda, bet ir lietas, kurām tā nav domāta, un šis ir viens no tiem. Kādam citam būs jāizdomā, kā to saukt. Bet gal galā tas patiesībā nav būtiski, tāpēc, ka būtiski ir... Bet tomēr tas ir būtiski, ja mums nav, mēs nevaram prasīt sajūtu, kuru mēs pat neesam spējuši ieteikt vārdos. Es taču nevaru pieprasīt no cilvēka, kurš nav latvietis, lai viņš jūtas kā... Bet vai ir jāietērpi vārdos tas, ka tad, kad Latvijas hokeja komanda spēlējas pasaules čempionātā, izņemot tajā brīdī, kad viņi spēlē ar Krieviju, kad ir dalītas emocijas, visi cels karodziņu un vicinās karodziņu. Jā, tas ir patriotisms. Varbūt viņus izsver saukt par latpatriotiem. Bet latviešiem ir šī tendence sevi izolēt un neskatīties uz jebko no ārpasaules. Un tas latviešiem nāk par lielu nelaimi, jo tas ļauj justies kā vislielākajiem upuriem. Mēs, piemēram, esam vienīgā valsts, es gribu pieļaut visā pasaulē, kas liek visiem Latvijas iedzīvotājiem izkārt karogu, lai pieminētu savu okupāciju, kas ir viens briesmīgs absurds. Ja? Mēs esam banti. Kas parasti ir maz melna lupatiņa, ko neviens nepamāna. Ja? Mums ir 5 šīs sēru dienas, mums ir 3 atsevišķas dienas, kurās mēs sērojam par totalitāro komunismu. Es to nevaru saukt citādi kā par nacionālu mazohismu. Jo tauta, tu ieteikt svētku dienas daudz labāk. Daudz labāk svētku dienas, bet par visu vairāk. Visiem Latvijas iedzīvotājiem, tā skaitā arī mazākumtautībām, par kurām man šķiet mēs te runājam patiesībā, ir jāiemācās, ka nav visu laiku jāskatās vēsturē. Mēs tik ļoti veidojam savu sabiedrisku politisko diskursu ar pāridarījuma sajūtu. Vieni mūs atbrīvoja, otri mūs okupēja, vai ne? Es esmu represēts, es esmu dzīves moceklis, un līdz ar to es nevaru skatīties uz priekšu ne ar kādu gaišumu, un kur nu vēl skatīties uz to dienu, kad Latvijā būs viena kopiena. Kā viņu sauks, to lai izdomā filologi un lingvisti, bet viena kopiena. Pirmkārt, paldies, Kārli. Otrkārt, es jau esmu pieradusi, ja studijā ir kāds žurnālists, pēdējais vārds vairs nepieder mani. Tā kā man tikai atliek atvadīties, pateikt paldies, ka skatījāties, un kā vienmēr atgādināt, ka nākamajā ceturtdienā joprojām varēsiet abi labi raudzīt atkal.